kravu uzlabāšana, pārkraušana, pakošana, loģistikas pakalpojumi. Tās ir tikai dažas no sfērām, ko mūsdienās pilda noliktavas. Šovakar viesojamies Liepājā, lai iepazītos ar dažādu uzņēmumu noliktavām Liepājas ostā. Šogad Liepājas ostā eksploatācijā tika nodotas trīs jaunas noliktavas, par kurām runāsim raidījuma turpinājumā. To izbūvi norāda uz ostas darbības aktivizēšanos. Par vēsturiskajiem ostas attīstības posmiem, kas saistīti ar noliktavu izbūvi, mums stāsta Latvijas kinohronikas. Mainoties dažādām varām, mainās arī ostas nozīme. Senās Liepājas ostas noliktavas bija svarīga ostas sastāvdaļa, ko nevarētu teikt par padomju gadiem, kad tādas faktiski netika izmantotas. Latvijai atgūstot neatkarību, situācija mainījās, un tagad var redzēt, ka uzņēmējiem bez noliktavām būtu grūti. Mūsdienās tranzīta tirgi nemitīgi mainās. To galvenokārt pēdējā laikā ietekmē ģeopolitiskā situācija. Bet vai ar Liepājas noliktavām ir līdzīga situācija? 67. Gadā aiztaisīja ciet tirzniecības ostu, un kopš tā brīža bija tikai kara kuģi un zvejas flote, kura bāzējās un veida šurp to, kas noķerts gan tuvākās, gan tālākās jūrās, krāva ārā. Šeit starp jaunajām noliktavām bija Liepājas saldētava, kura strādāja uz zvejas floti, un savukārt mums aizmugurē sarkano ķieģeļu spīķeri, kuros bija, kuri principā vēl 80. Gados pildīja savu sen celto uzdevumu, kalpoja kā noliktavas, kalpoja kā pārkraušanas vieta, un šī teritorija, kur mēs šobrīd stāvam, bija kā zvejas flotes gan tāljūras, gan tuvāku jūras reģionu kravu apkalpošanas vieta. Un šobrīd, protams, daudz kas ir atkal mainījies, viss ir aizgājis uz tirzniecības kravu apriti, un šobrīd vairs zvejas kravu, nu, praktiski var teikt, ka nav. Savukārt 80. Gados, vēl 90. Gada sākumā, šeit tika saglabātas un uzturētas tradīcijas, kuras saistījās ar zivrūpniecības kravu pārkraušanu. Un pārējā osta, nu, principā, mēs gribētu teikt, 99, pat varbūt visi 100% bija tikai padomju jūras kara flotes bāzes, štābu un apkalpošās flotes vieta. 1991. Gadā, otrajā, nu tad, kad pats atsākums visam, ja, tad principā var pilnīgi, nu teikt, nu es nezinu, 99% ostā noliktavu nebija. Nu, kā šķīras vienkārši nebija. Un vienīgās, kas bija, nu jā, šeit saldētava, šeit zvejniekiem vairāk nekā nebija. Bija tikai maršēšanas laukumi un štābu ēkas, jā. Tā kā pārējais viss ir pēdējo, nu, cik tagad ir, 25, ja mēs skaitam, 25 gadu laikā vīri ir krāvuši, pelnījuši, likuši iekšā, dzelzceļi, noliktavas, kravu laukumi, tas viss ir, respektīvi, 20, tas, ko jūs redzat šobrīd, tam nav senākas vēstures, tam ir 25 gadi, nu, 27 labi varbūt vēsturi. Viss iet uz priekšu, nu, pietiekoši lieliem soļiem, un tā informācija, jeb tie dati, ja, kas bija jauni, pilnīgi svaigi, teiksim, 5 gadus atpakaļ, kopš tā brīža ir nācis klāt vēl krietnas platības. Kopējais slēgto teritoriju platību man pat grūti ir pateikt, bet ir var no citas puses to paskatīties, ka, piemēram, Liepāja balka terminālam
ir vienreizējās uzkrāšanas, jeb uzglabāšanas vieta ir 250 tūkstošiem tonnu. Dažādiem stividoriem tie arī ir vēl desmitiem tūkstošu klāt. Tā kā principā es domāju, ka es daudz nekļūdīšos, ja kopējais slēgto nolikto apļoms atļauj vienlaicīgi 500 000 tonnu uzglabāt un apstrādāt. Nu, kaut kur tā apmēram. Bet, nu, teikt, protams, ir daļa, kas ir lejam kravas. Ja? Atkal, ja jūs skatāties, piemēram, DGA terminālu, kur braucot uz ostu, jābrauc vai prom no ostas, jābrauc garām, tad arī tur ir redzama šī paaudžu stafete, ja? Vecos lielos tankus, kas bija ar ķieģeļu sienām, tie tiek nojaukti, viņu vietā tiek celti jauni, kas dod atkal iespējas paplašināt kravu spektru, sortimentu. Līdz ar to, nu, arī lejam kravu, arī tanki ir tās pašas noliktavas. Ja? Līdz ar to nāk vēl klāt, tā kā tas tā nav tik precīzi pasakāt. Uzņēmums Duna ir kravu pārkraušanas termināls, kas nodarbojas ar kravu uzglabāšanu, pakošanu, pārkraušanu, transportēšanu atbilstoši klienta vajadzībām un visa veida kravu dokumentu formēšanu un kravu ekspedīciju. Duna veic dažādu kravu – birstošo, ģenerālo, gabalkravu, pārkraušanu. Uzņēmuma rīcībā ir divas ostas piestātnes. Katrs tās garums 145 metri, dziļums 6,5 metri pie Liepājas ostas 62. Piestātnes un 6,2 metri pie Liepājas ostas 63. Piestātnes. Pirmā noliktava mums tap šitā neliela noliktava, jā. Tas bija plānots arī, ka faktiski tur arī būs fasēšanas līnija, kas ir uzstādīta un arī strādā diezgan veiksmīgi. Fasējam granulu uz Itāliju. Sagatavots arī izkraušanas vieta no vagoniem kraut. Šeit mums arī tagad stādām virsū arī vēl automtransportu, lai pieņemt graudus vai arī granulus ar autotransportu. Jā, nākošais posms mums bija, mēs uzbūvējām lielāku noliktavu, 2500 kvadrātmetru, kas tiek domāt tikai kraut, nu, graudu kraušanai un granulu kraušanai. Nu, šobrīd mēs kraujam granulus, ir noslēgts līgums uz gadu, jā, diezgan, nu, diezgan izdevīgi. Nu, vēl ir trešais projekts šis, arī vaļējas, vai, kas saka, atklātos laukumos mēs varam, glabāt krāvas, jā, ir arī atjaunot vecā rampa dzelzceļa, jā, lai varētu kraut arī slēgtos vagonus. Nu, šeit. Tā uzņēmums jau mums eksistē 10 gadus. Nu, skatāmies uz nākotni, nu, teiksim tā, ticam, ka Latvijas ekonomika tomēr, kas saka, nu, ticam Latvijas ekonomikai, jā. Un, kas saka, arī pārliecinām arī savus investors, ka vajag to naudu tomēr ieguldīt Latvijā. Un nu, pagaidām mūsu viss atbalst un nu, cenšamies strādāt. Pastrādājot nu, kaut kādus 5 gadus, mēs teiksim tā, sapratām, ka mums vajag kaut ko arī savējo, ja, ka trūkst tomēr noliktavas ostā. Ja. Nu, tad izdomājam sākt nelielu. Ja. Investori iesākumā mums atbalstīja uz nelielu būvu. Ja. Nu, uzbūvējām, pamēģinājām, sapratām, ka tas ir izdevīgi, ja, ka tomēr ir pašiem. Teiksim tā, pievienotā vērtība rodās nu, lielāk, jā, ne tikai pārdodot un pārkraujot, jā. Nu, un, nu tālāk taprīvi otrais projekts, ka tomēr vajag arī vēl lielāku noliktavu, jo ne tikai var fasēt, jā, ar fasēšanu nodarboties, bet vajag arī, nu, kur uzglabāt arī no klientiem. Nu, visu laiku pieprasījums, un pieprasījums aug. Turpat līdzās atrodas uzņēmums, kurš apstrādā un uzglabā peramkravas Liepājas ostā. Šim terminālam ir pietiekama teritoriālā platība, lai attīstoties uzņēmējdarbībai un pieaugot kravu apjomiem, tas varētu paplašināties. Nu, 98. Gadā mēs uzbūvējām pirmo noliktavu. Tam, ja. Tas bija tā bija domāt arī granulu ražošanai un arī uzglabāšanai. Nu, tad pagāja vēl daži gadi, tad mēs uzbūvējām vēl šitās te apaļās trīs noliktavas. Ja. Viņas bija, teiksim tā, tas bija pēc padomi, tā kā padomi angāri bija, ja, apaļie. Mēs viņu tikai uzcēlām uz 3 metri augstāk, ja. Nu, šeit sanāca tā, ka viņas ir pa 450 kvadrātmetriem, te mēs arī vēl ap 1000 tonnām katrajā varējām uzglabāt, ja.
Nu, un tad tap tomēr ideja būvēt kaut ko nopietnāk, jā. Un tāds interesants projekts tap 180 metru gāra noliktava ar 5 metru augstām nesošām sienām. Nu, ideja bija tāda, ka vai nu mēs tur liksim graudus, granulas vai nu minerālu mēslus. Nu, un, teiksim, tā diezgan pastrādājot kaut kādu laiku, piesaistot arī klientus, tomēr sapratām, nu, ar minerāļu vēsliem mēs varam, nu, teiksim tā, strādāt faktiski, nu, visērtāk mums strādāt. Mēs uztaisījām savu arī fasēšanas līniju, mēs fasējam bigbigos minerāļu mēslus, fasējam arī pa 50 kg minerāļu mēslus, tā ka, nu, tagad mums šobrīd ir 5 klienti, ļoti nopietni, ja, no Latvijas un no Lietuvas, ja. Nu, un faktiski šito Kurzemes rajonu, ja, mēs apgādājam un arī tuvāko Lietuvas galu, ja, mēs apgādājam ar minerāļu mēsliem. Visi iet ar mums. Nu, nākotnē faktiski mēs esam izdomājuši arī ne tikai birstošā veidā minerāļus, bet mēs arī tagad top viens projekts, ka mēs ražosim arī šķidros minerāļu mēslus, kas arī tagad Eiropā iet uz, nu, faktiski topā, ja, kas arī labāk arī zemei un arī nav nu, nepūšās nostavējiem nekā, ka tas trāp uzreiz uz augiem, ja, un iet zemē, ja. Nu, es domāju, ka pēc nākošā gadā mums arī tas projekts sāk strādāt un arī iesākumā mēs, teiksim tā, nu, kūģu divus gadā mēs tomēr domājam atšķaidīt un piedāvāt vietējiem tirgumu. Un faktiski arī zemnieki grib gaida no mums, kad mēs, nu, realizēsim to projektu, jā. Tie tādi tuvākie nākotnes plāni, jā. Nu, turpmāk, nu, skatīsimies. Ļoti daudz arī tomēr ir atkarīgs no politikas, jā. Nu, kā būs ar mūsu lielo kaimiņu, jā. Uzņēmumam MOLS L galvenā darbības sfēra ir baramkravu un ģenerālkravu uzglabāšana un pārkraušana. Tur var uzglabāt visdažādākās nomenklatūras kravas, pateicoties tam, ka termināla rīcībā ir visai plašas noliktavas. Uzņēmuma specializācija vērs uz apaļkokiem, sāņmateriāliem, kravām ar paletēm un celtniecības materiāliem. Tā rīcībā ir Liepājas ostas 60. un 61. Piestātne. Nu, protams, kā jau vienmēr, ja jau grib sasniegt bišķi lielāks mērķis savā dzīvē, ja tad arī bišķiņ šā tad jāpaplašinās, bet problēma bija sākotnēji tas, ka pamāc ietilbība esošās noliktavās. Tāpēc arī bija pieņemts lēmums demontēt vienu no, teiksim tā, krievu laiku mantojuma noliktavām, ja. Un tad arī, kas bija, es nemaz kaut 1100 kvadrātu platībā, nu tad arī tā pa šī te modernā noliktava, kas vairāk baram kravām domāta, ja, 4400 kvadrātmetri. Tā ir iekšējā platība. Protams, ka moderni tas ir viens, otrs atbalsts sienas betona ļauj tad attiecīgi vairāk kravu iekraut iekšā. Mēs plānojam, ka tur varētu pārtiks grupu, da pilnīgi jebkuru pārtiks grupu ielikt virs 20000 tonām. Rēķināsim, ka pirms tam varējām apstrādāt tikai ap 10000 tonām. Nu, krāva apjoms nekad nevar tikai iet uz augšu, viņam ir savu veidu svārstību, ir, ja. Nebūs vienmēr plus, ja, un vienmēr arī nebūs mīnus, ja. Protams, ka Liepājas ostai kopumā ir jāsasniedz kaut kāds līmenis, nu, pēc kura arī nevarēs katru gadu teikt, ka vienmēr tikai plus būs. Mums ir plus 10, plus 5%. Nu, viņš apstāsies agru vai vēl. Vai viņš apstāsies pie 6 vai pie 7 vai pie 8 miljonu, tas ir cits jautājums, ja. Bet tas, ka mēs varam to minimālo plusu iedot ar šī slēgtā tīpa noliktavuma, es jau neesmu vienīgais, kas uzbūvē šogad. Tāpat Danstor, tāpat Duna, man, ja, tāpat arī cits kompānijas kaut kādas investīcijas veids iekārtās, ja, bet katra šī lieta rada to stabilitāti krāvu apstrādē un dot to minimālo plusu, ja. Piemēram, šai kompānijai, nu, tas ir diezgan liels atspēks tādu noliktavu. Un katrā gadījumā viņi būvētu prieš vienu konkrētu klientu, jā, un viņš arī strādā, un viņam arī tā plūsma jānodrošina. Noliktavu izbūvē viennozīmīgi svarīga ir arī vieta, kur tā atradīsies ostā. Līdzās jābūt gan sakārtotai dzelzceļa, gan autoceļa, gan jūras ceļa infrastruktūrai. Tā, protams, ir arī Liepājas ostā, lai kravas varētu apstrādāt pēc iespējas ātrāk un sekmīgāk. Šī momentā vieta ir ideāla, ja, un
nemaisa apstrādāt arī ārējā kraus, kas ir koks, šķelda, kūda, šķēmes un tā tālāk. Savukārt 60. piestāde, šitā 61. sēžinā, nu tur jau tās 6,5 tūkstoši noliktavies, viņi pilnīgi slēdzās ciet tieši baram kravām, jo tur ir divi pievadceļi, tāpat transportēriem kuģis kraus un faktiski viņi tādām ārējām kravām slēdzās ciet. Nu, tā ir perspektīva, nu, pēc 3 gadi pavasarī mēs tagad domājam sākt projektu. Projekts vismaz skicējās tādā ziņā, ka viņam būs ļoti līdzīgs projekts kā Danstorei, tā lai nav uz vienas ielas abās pusēs atšķirīgs noliktavs, liekot tāds kopsaucējs. Projekts ir samērā gigantisks, jā, tā kā, nu, bet tas nav pēdējais katrā gadījumā. Ir plānā vēl tā patās nojaukt vēl vienu vecu noliktavu un būvēt tur, ja es nemaldos, kāds 6,5 tūkstoši kvadrātu noliktavu, kas būtu gan arī divreiz lielāk par šo. Par mūsdienu noliktavām Liepājas ostā skaidrs, bet kā bija agrāk? Kāpēc šāds jautājums? Tāpēc, ka šajā gadā Brīvdabas muzejā atklāja restaurēto Liepājas ostas noliktavu bezdalīga. Šī noliktava būvēta 17. Gadsimtā, taču uz Brīvdabas muzeju tā pārvesta 1939. Gadā. Tomēr līdz šim gadam tā netika restaurēta. Tā bija viena no pirmajām Liepājas ostmalas celtnēm. Tajā tika glabāta labība, lini, siļķes un citas preces. Oficiālais ostas izbūves sākums ir šis 1697. Gads, kas te ir redzams noliktavs Zelmenī. Bet acimredzot, daļa kanāla jau pastāvēja. Jo tagad tajā vietā, kur ir Liepājniekiem tā skaistā promenāde, bija noliktava, kas bija vecāka par šo. Un tā saucās Lācis, tāda zema, barokāla. Līdz ar to tas nozīmē, ka šī noliktava jau ir pie esoša kanāla uzbūvēta un viena no Liepājas, nu, teiksim, 17. 18. Gadsimta raksturīgākajiem celtņu veidiem. Kāds bija ar visu to kanālu malu? Viņām ir sava laikmeta iezīmes, ja? Arī Lācim bija, lūk, šis koka durvis ar velvēm, kas atgādina baznīci, ja? tāpat šai noliktavai, bet šeit jau ir cits laikmets, acīm redzot, un viņa bija daudz cēlāka, un tad vēl bija noliktava, kas saucās polāra zvaigzni, ja vienkārši zvaigzni, tā bija izmēros vēl lielāka. Bet visas šīs trīs noliktavas, kas bija saglabājušās līdz 1939. Gadam, atkārtoja vēlreiz, atradās tajā vietā, kur tagad ir promenāde. Šai noliktavai, pateicoties Norvēģi naudai, iepriekšējos gados tika veikts diezgan liels remonts. Un tad projekta autori, restaurācijas projekta autori, arhitekti, uzzīmēja, kāda šī noliktava varēja būt bijusi sākotnēji. Un sākotnēji 17. Gadsimta beigās viņa acīm redzot ir bijusi nevis ar šādu zelmini, tā kā mēs tagad redzam pildrežģīja fachverkā, tas ir raksturīgs vēlākam laikam, bet arī ar tādu nošļaupumu, daksteņu sektu nošļaupumu arī uz šo pusi. Tā kā, bet nu ietilpīgāk, protams, ir šāds zelmins un līdz ar to vēlākās noliktavas visas ir būvētas ar samērā stāvām jumta izbūvēm. Nu, un noliktava, tātad vienā pusē bija iela, par kuru piebrauc bruģēta iela, un noliktavas durvis ir tieši tajā transporta ratu augstumā. Nu, tā kā tas tagad jau ir, kā saka, pats par sevi saprotams. No šīs puses tātad šīs preces pieved ar pajūgiem vai izveda, ja brauc uz pilsētu, un otrā pusē viņas izkrāmēja uz kuģiem. Kā redziet, te ir izbūvēts, vidū ir mansarda tipa izbūve. Šai mansarda tipa izbūvei, tur augstāk virs tā gadaskaitļa ārā bija liels baļķis ar trīšiem. Un visas tās kravas, lielākās kravas ar šo trīs varēja uzvilkt, pacelt uz augšu un ievilkt pa augšējām durvīm otrā stāvu telpās. Atslēdziet! Nu ko?
ieved sāli, vīnu, siļķes un vēlreiz siļķes, ja, kas bija savā laikā, kā saka, daudz Eiropas tautu galvenais bagātības avots. Un izved viss šīs vietējās būtībā izeivielas, viss viņas bija kā nu pa kurām telpām, acīm redzot tās sāļākās ir šajā labajā pusē glabāts, jo te visvairāk ir piesūcies, un šeit ir nu, iespējams, ka tie bija arī graudi, ja, tāpat mucās, un tā kā tas bija populārākais transportēšanas veids. Ja mēs pieliekam roku, mēs jūtam, ka viņi ir pilnīgi mitra šī siena, nedabīgi, gandrīz slapja, respektīvi, visas šīs ēkas sienas ir piesūkušās ar sāli. Viņas ir piesūkušās ar sāli līdz tādai pakāpei, ka pirms restaurācijas uz viņām bija redzami šie sāles kristāli. Šo sāles kristāls un to lielāko sāles daļu noņēma nost ar plāksteriem, papīra plāksteriem, un tagad viņi ir tā virsējā daļa ir daļēji atsājot, bet principā visi šie koki ir pilni ar natrija hlorīdu, ja tās var teikt šķīdumu, kas no vienas puses it kā uzsūc mitrumu, bet no otras viņš neļauj iemesties nekādām puvēm vai koksmgraužiem. 39. Gadā šīs ēkas faktiski palika bez saimnieka. Tātad viņas piederēja, šīs noliktavas piederēja tiem vāciešiem, kuri bija spiest repatriēties. Noliktavs nonāca valsts īpašumā, un šo konkrēto, kas toreiz bija vislabāk saglabājusies un tā skaistākā, atdeva pieminekļa valdei uzstādīšanai Brīvdabas muzejā. 39. Gada vasarā tātad šo ēku Liepājā nojauc, rudenī arī visus pamatakmeņus izkala ārā. Un kāpēc es to stāstu, ka lielā, faktiski trešā daļa no transporta izdevumiem no Liepājas līdz Brīvdabas muzejam izmaksāja tieši to pamatakmeņu pārvešanu. Ja? Un tad 40. Gada vasarā, 40. Gada pavasarī tika uzmūrēt pamati, un 40. Gada vasarā šī noliktava tika šeit atjaunot, salikt kopā un uzstādīt. Ka ir arī Liepājā citas noliktavas, kas atrodas pilnīgi sānas no šī pašreizējā, no kanāla un no ostas, ja, un kas nav jaunākas par šo, jo lieta tāda, ka Liepājas tā vecā ostas vieta vairāk kārt aizsērēja un vairāk kārt mainījās. Un tikai lūk pēc šī 697. Gada, ja, kad bija karaliskā atļauja saņemt, un tas ir tas oficiālais gads, ja, tad arī tas Liepājas kanāls tika nostiprināts tādā veidā, ka viņš kļuva par stabīlu. Es personīgi liecos domāt, ka tas kanāls jau eksistēja tajā brīdī, kad šīs vismaz to lāci uzbūvēja, bet runa ir, viena lieta ir kanāls, un otra lieta ir dziļūdens osta, jo līdz tam notika tas pats, kas kāpēc iznīka Ainažu osta, tāpēc, ka visas preces vajadzēja pārkraut. Arī Liepājā to osts, to lēmumu pieņēma pēc tam, kad bija aizgājuši vētrā bojā vairāki kuģi, kas stāvēja reidā. Jo viņiem nebija kur patvērties. Un acīm redzot, tās preces pa to kanālu pieveda, nu, kas jau bija no ezera izrakts, jā, pieveda tiem kuģiem, kas stāvēja reidā. Bet galvenais bija vajadzīgi dziļūdens osta. Un tad sākās tas Liepājas uzplaukums. Noliktavu bezdalīgu savu atzīmešanu piedzīvo savā 320. Jubilejā. Zīmīgi, ka arī Liepājas osta šogad svin 320. Jubileju. Tas nozīmē, ka senais tiek saglabāts, bet jaunais attīstīts.